Miņskos. Tā sanāk, ka divas dienas pēc dzimšanas dienas man ir tiešām... Labāk, nu, paši par divas dienas man patīk daudz. Bet man tiešām ir liels prieks, jūs sveiki izdevējām. Arī teikt lielu paldies par visu ieguldījumu. Un vēlēt ļoti daudz vēl visādu jastru, mazāk jastru biožu un visāda veida jautrības un veselību. Tiešām. Un tas ir cilvēku raksts, kas tur ir sarakstīts viss labas lietas tikai. To pēc tam var redzīt.